Nu, faktiski tāda viena interesanta lieta ir tā, ka mēs esam pēdējos gados ļoti plaši starptautiski izgājuši savu produktu un pakalpojumu klāstu. Dotā brīdī mēs pārdodam mūsu maksājumu karšu sistēmu. Esam jau pārdoši un ieviesuši vairāk kā 30 valstīs pasaulē. Un tas viss noteikti no Rīgas, šeit lokāli, produktu izstrāde, vadība, biznesa attīstība noteikti no Rīgas. Tā kā mēs esam viens tāds veiksmīgs Latvijas eksporta parauga piemērs. Mēs esam pārdevuši programmatūru gan bankām, gan procesinga centriem, un dotā brīdī mēs esam saskaitījuši ir pasaulē vairāk kā 370 bankas, kas lieto mūsu programmatūru gan tiešā veidā, gan arī caur kādu no mūsu pakalpojumu sniedzējiem. Ko mēs šodien faktiski rādījām un stāstījām, ņemot vērā to, ka tā ikdienas sadarbība ar bankām Baltijā notiek lielā mērā balstoties uz to, ko viņām ikdienā vajag, un bieži vien tas ir konkrētais ļoti šauri fokusēts risinājums. Mums nav bijusi iespēja plašāk pastāstīt par tiem pakalpojumiem, kas arī saistās ar finanšu sferu un ko tietos sniedz un tiem produktiem, ko mēs ražojam. Un tad nu, šodien viens no tiem mērķiem bija faktiski parādīt to, kas ir ārpus tīri maksājumu karšu biznesa, ko vēl tieto, kā faktiski viens no lielākajiem Eiropas IT pakalpojumu sniedzējiem ir saražojis un ko mēs tirgojam un piedāvājam bankā. Galvenokārt tie ir pakalpojumi, kas ir saistīti ar dažādu veidu izmaksu efektivizāciju un būtībā balstās uz outsourcing, kā arī tātad compliance risinājumu dažādās sfērās, tā skaitā maksājumiem, SWIFT maksājumiem, SEPA, tātad Eiropas maksājuma direktīvas ieviešanai nepieciešamiem risinājumiem. Nu, es domāju, ka nav noslēpums, ka jau 17 gadus Latvijā faktiski gandrīz viss karšu biznesa, kas tiek darbināts procesinga centrā, Bank servisa, tagad tas ir First Data, strādā uz tieto risinājumiem, un First Data ir spējis šos pakalpojumus piedāvāt gan izvēl visām Latvijas bankām. Tajā pašā laikā mums ir kādi 10, ja es nemaldos, apmēram klienti, kas lieto mūsu sistēmas un ir iepirkuši patiešo un strādā kā ar cell phone sistēmā. Ja mēs runājam par klientiem ārpus Latvijas, tad mums pamata tirgi ir faktiski bijusi Padomju Savienība, Ziemeļeiropa, Austrumu Eiropa, Tuvie Austrumi, Āfrika un Āzija. Un par dažiem lielākiem es varu pastāstīt, tātad varbūt tādiem interesantākajiem klientiem. Piemēram, viens no mūsu klientiem ir Nīderlandes galvenais procesinga centrs, tas ir International Card Services, kas kādreiz bija Visa Netherlands. Viņi lieto mūsu produktus gan karšu izdošanai, gan fraudu apstrādei, gan fraudu novēršanai, tātad karšu krāpniecības darījumu novēršanai, pirms viņi vispār ir notikuši. Un viņi mums ir stāstījuši ļoti interesants stāsts, cik efektīvas mūsu sistēmas ir bijušas un cik daudz 100 tūkstošu eiro mēnesī viņi ietaupa lietojot mūsu fraudu preventīvās novēršanas sistēmas. Tad daži tādi interesantākie piemēri tas ir, ka faktiski visa Baltkrievija griežas uz mūsu risinājumiem, gan procesinga biznesa jomā, gan arī banku jomā. Maksājuma kartes tur tiek apstrādāts, izdotas, pieņemtas bankomātos, gan internetā, gan posterminālos, izmantojot tieši tieto kartes suite risinājumu. Mums ir klienti, kas ir Āfrikā, nu, dažus tādus lielākos varētu pieminēt Eģiptes pasts, Kenijas kooperatīvā banka, Investec banka Dienvidāfrikā, ir arī HSBC, kas mūsu sistēmas lieto Saudi Arābijā, Standard Chartered Bank, kas lieto mūsu sistēmas 12 valstīs Āzijā. Un, protams, arī bijusi Padomju Savienība, kur varbūt tāds lielākais klients un plašāk zināmais ir banka Ruskī Standart, tātad Russian Standard Bank, kas mūsu sistēmas lieto, lai nodrošinātu visu Amex karšu biznesu Krievijā. Es to jautājumu uzreiz momentā sadalīšu divās daļās. Viens aspekts, kas no šī jautājuma izviet, ir tas, ka mēs nezinām, vai tā notiks. Tāpēc, ka pasaulē jau vairākus gadus ir bijuši neskaitām mēģinājumi palaist šos mobilos maksājumus un izmantot mobilos telefonus kā maksāšanas līdzekļus. Ir ļoti labi piemēri, protams, Āfrikā, kur mēs arī esam mazliet tā kā savu roku pielikuši un mēs zinām, kādā veidā šī maksājuma, mobilo maksājuma sistēma strādā Āfrikā. Bet, nu, jāsaka atklāt, ka plaša popularitāte pasaulē vēl līdz šim šie risinājumi nav izcīnījuši un mēs neesam redzējuši tādu ļoti, ļoti sekmīgu efektīvu piemēru tādā plašākā geogrāfiskā mērogā. Otra jautājuma daļa. Ja no gadījumā tā notiks, tad tieto ir jau laiks par to domājis.
Un faktiski, kāda svīta ir būvēts? Kāda svīta ir būvēts, izmantojot komponentus. Un mēs viņu būvējam tādā veidā, ka faktiski jebkāda veida līdzekļi, kas var radīt transakcijas vai var pieņemt transakcijas, var tikt apstrādāt ar mūsu kašu risinājumu. Arī mums pašiem dotajā brīdī ir daži klienti, gan nedaudz uz vienas rokas pirkstiem skaitām, kas izmanto mūsu mobilos maksājumu līdzekļus, mobilos maksājumu risinājumus. Tā kā faktiski atbilde ir tāda, ka tie to par to domā, mums ir atsevišķa darba grupa, kas iekšā strādā, un mums ir izstrādes, kas uz nākotni skatoties tiek veidotas jau tagad, un komponentu bazētā sistēma, service oriented architecture, ir tas, kas ir pamatā visam, ko mēs faktiski ražojam, un šīs te komponentes, kas tiek taisītas, spējas nodrošināt arī nākotnes prasības. Mēs esam šajā biznesā ne tikai karšu dēļ, mēs esam šajā biznesā, jo mēs ticam, ka transakcijas tikai augs, transakcija apjoms augs un mēs spēsim to nodrošināt ar saviem pakalpojumiem.